Šajā rītā arī ir gana daudz brīdinājumu, gan par stipru vēju, gan arī par aplidojumu, kas mūs sagaida. Un šodien dienas laikā no rietumiem mūs šķērsos plaša nokrišņu zona. Valsts rietumos tā atnesīs lietu, citviet arī slapju sniegu, austrumos sniegu. Un austrumos sniega segas biezums vēl dienas gaitā kļūs par dažiem centimetriem biezāks. Gaisa temperatūra šodien valsts lielākajā daļā pakāpsies līdz 0, plus 5 grādiem austrumos tātad vēl pieturēsies sals. Un jāņem vērā, ka dienas laikā valsts centrālajā un austrumu daļā ir gaidāms arī sasalstošs lietus atkal. Līdz ar to uz ceļiem un citām virsmām veidosies bīstams aplidojums. Vējš visā valstī kļūs brāzmains, brāzmas sasniegs 15 līdz 19 metrus sekundē, taču piekrastes reģionos pat 20-23 metrus sekundē un diena būs mākoņaina. Arī Rīgā gaidāms slaps, sniegs, lietus, tāpat iespējama atkal, gaisa temperatūra būs ap 0 plus 2 grādiem un pūtīs brāzmains dienvidu vējš. Atkusnes Latvijā turpināsies līdz pat ceturtdienai, kad gaisa temperatūra visā valstī pakāpsies virs 0 grādiem vienīgi nakts stundās austrumos. Tā vēl svārstīsies ap 0 mīnus 2 grādiem. Nu jau galvenokārt nokrišņi būs lietus un slaps sniegs, un tāpat arī turpmākās dienas Latvijā būs vējainas. Visu aizvadīto nedēļu Latvijā valdīja noturīgs sals. Kā naktīs, tā dienās gaisa temperatūra pazeminājās zem nulles. Bieži sniga un pūšot brāzmainam vējam arī putināja. Tomēr šonedēļ laika apstākļi mainīsies. Temperatūra paaugstināsies un sniegu nomainīs lietus. Šajā rītā noskaidrosim, cik silts laiks gaidāms un kad atkal atgriezīsies sals. Jā, un tāpat arī runāsim par to, kāda situācija šobrīd Islandē, Reikjanesas pussalā, kur pirms nedēļas izvirda vulkāns. Kolēģe Ilze Golubeva zinās stāstīt vairāk. Labrīt. Labrīt, Ilze. Labrīt. Labrīt. Kā īsti tad ir ar šo nedēļu, ja mēs skatāmies uz to, kas mūs sagaida, vai mēs varam sagaidīt kaut kādu maigu atkusni, nežēlīgu atkusni, kas visu atkal kausēs, nokausēs līdz galam, un tad pēc tam atpakaļ ziemā, vai tagad jau pavasarī iekšā? Nu, vai šajā nedēļā, līdzīgi kā aizvadītajā nedēļā, laikapstākļus noteiks vairāku ciklonu darbību, tikai šoreiz tie neatnesīs mums sniegu, bet jau vairāk lietu, jo kļūs siltāks, pie mums ieplūdīs arī siltāka gaisa masa, bet šeit aiz muguras mums gan ir satelīta attēls no aizvadītās nedēļas pēc sniegu un putiņiem. Nāca arī kāda saulaināka diena, un šajā satelīta tālā varam redzēt, ka visa Latvija ir noklāta ar baltu sniega kārtu. Nu, šajā nedēļā gaisa temperatūrai paaugstinoties sniega sega pakusīs. Ne visur tā līdz galam nokusīs, bet šajā nedēļā maksimālā gaisa temperatūra lielā daļā valsts pārsvarā būs 0 plus 5 grādi. Valsts austrumos naktīs vēl termometrs tabiņš noslīdēs līdz 0, mīnus 2 grādiem arī dienu laikā. Tur var būt nedaudz vēsāks, bet jā, pārsvarā tā tad šie gaidāmie nokrišņi. Būs gan lietus, gan arī slaps sniegs. Šodien arī jāņem vērā, ka spēkā brīdinājums par aplidojumu. Ir gaidāmas arī sasalstošas lietus atkal valsts centrālajā un austrumu daļā. Līdz ar to uz ceļiem un citām virsmām veidosies bīstams aplidojums. Tāpat šie cikloni sev līdzi nesīs brāzmainu vēju. Stiprākās vēja brāzmas skars piekrastes reģionus. Tur to ātrums sasniegs 20 līdz 23 metrus sekundē, bet arī turpmākajās dienās un šodien pārējā valstī vēja brāzmas būs no 15 līdz 19 metriem sekundē. Tā ka būs siltāks, bet būs gana daudz nokrišņu un būs arī vējains laiks. Un no nokrišņiem bagātākām dienām tā tad varētu būt trešdiena, kad sagaidīsim arī intensīvāku gan lietu, gan slapju sniegu. Nu, bet tad, ko tas nozīmē? Mēs tad velkam tagad tos gumīniekus ārā un ziemas zābakus varam pavisam likt nost, tad ziema pavisam atkāpjas vai te atkal būs visādas svārstības un dažādas pārmaiņas gaidāmas? Nu, tādā ilgākā termiņā, es domāju. Šis te atkusnis valsts lielākajā daļā turpināsies līdz ceturtdienai, bet pēc tam nedēļas izskaņā atkal atmosfēras spiediens nedaudz paaugstināsies un atkal noderēs gan cepuri, gan cimdi, gan arī siltākas drēbes, jo nedēļas otrajā pusē termometrs tabiņš naktīs noslīdēs līdz 0, mīnus 8 grādiem. Arī dienu laikā, neskaitot Kurzemes rietumus, valsts lielākajā daļā pieturēsies neliels sals, bet Kurzemes rietumos tātad būs siltāks. Un ja aizvadītajā nedēļā runājam par hidroloģisko situāciju, un es minēju to, ka jābūt uzmanīgiem, vai nesāksies šāds te straušs atkusnis, tad noteikti, ka valsts centrālajā un valsts rietumu daļā šī te gaisa temperatūras paaugstināšanās kausēs gan sniegu, gan ledu, un šajās te upēs valsts rietumu un centrālajā daļā ūdens līmenis paaugstināsies, un ir iespējama arī zemāko vietu aplūšana. Jā, bet nu labā ziņa, ka gaišāks kļūst, vai ne? Tur mēs esam jau tikuši līdz pamanāmām izmaiņām, es domāju, tiešām rīt stundās. Ziema gan vēl turpinās, bet jā, kļūst gaišāks, un tādā ziņā mēs ejam pretī pavasarim. Un, jā, nu jā.
Tātad no 6. novembra līdz pat šeit gan laikam neliela kļūdiņa ar to iekrāsojumu, jo ir iezīmēta solārā vasara. Bet, mēs sapņojam par vasaru. Par vasaru mēs sapņojam, protams, bet solārā ziema ilgs no tātad 6. novembra līdz 4. februārim, kas jau ir pavisam drīz. Un šī solārā ziema ir tas gada ceturksnis, kad mēs ziemeļu puslodē saņemām vismazāko daudzumu saules gaismas. Bet solārā vasara šis iekrāsotais gada periods būs tas gaišākais brīdis. Un jāmin arī, ka patiesībā no ziemas saulgriežiem diena jau ir kļuvusi par veselu stundu un 4 minūtēm garāk. Nu, tas arī ir. Solis pretī ir. Kā jau piemanējām ievadā, tad par Islandi mēs stāstījām par Grindavīkas pilsētiņai netālu izvedušo Islandas vulkānu. Pagājušā pirmdienā daudz vietas ziņas ar to vispār arī sākās. Kas tur šobrīd notiek? Vai tas viss trakums ir pierimis vai kādā fāzē? Jā, tātad šis izvirdums, kas notika aizvadītajā svētdienā, bija 5. izvirdums pēdējo 2 gadu laikā. Pirms tam izvirdums tur notika 18. decembrī, sanāk vēl 2003. gadā. Cilvēki atgriezās mājās, bet tad, jā, svētdiena sagrā rītā atkal jauns izvirdums, visiem nācās evakuēties. Šobrīd gan situācija ir pierimusi, nav labas izvirdumi, bet turpina veidoties arī jaunas plaisas, un, diemžēl, šīs pilsētas liktenes pagaidām ir diezgan neskaidrs. Tātad šī lava arī varam redzēt, ka video klipos ir laupījusi trīs mājas cilvēkiem, tātad visticamāk, vairs nebūs, kur atgriezties, bet jā, šobrīd izvirdumu nav. Arī tiešsaistes kamerā, ja kāds vēlas, var sekot līdzi, kā tur izskatās šobrīd, bet jā, situācija tur vēl aizvien ir ļoti, ļoti bīstama. Tas, man liekas, arī tas, ko rekomendē tiem, kuriem ārkārtīgi ļoti interesē, tātad skatīties kamerās, nevis doties turp, vai ne? Jā, tas būtu drošākais variants. Mhm. Paldies, skats uz Islandi un galvenais mūsu pašu šajā nedēļā gaidāmajiem pavērsieniem. Es gan teiktu, ka tos cepures un cimdus un citus siltumu lietu krājumus nekur tālu nevajag likt arī, tad būs mīnus, tad atkal vilksim ārā cepuri. Nezinu, vai plus divos ar 20 metriem sekundē ir kas īpaši labāks. Jā, vēš to visu padarīs krietni nepatīkamāku.